Mēs varam paskatīties sinusīts vai kakla flegmonu, un mēs paskatāmies tātad kādas baktērijas to un kādas ir rekomendācijas antibiotikas kādā devā. Infektologs Uga Dumpis rāda mobilo lietotni, ar kuras palīdzību gan ārstiem slimnīcās, gan ģimenes ārstiem būs ērtāk un vienkāršāk izvēlēties medikamentus, ko nepieciešams izrakstīt dažādu slimību ārstēšanai. Antibiotikas parasti ārsti izraksta, nezinot, kas izraisa slimību. Un tikai vēlāk analīzes parāda to konkrēto baktēriju, kas ir izraisījusi slimību. Un līdz ar to svarīgi ir uzsākt antibiotikas pareizi. Tā kā zināmā mērā minot, kas tad, lai viņas darbotos. Un to sauc par empīrisko terapiju. Empīriskā terapija tiek plaši pielietota, taču tiešām ir svarīgi jau pašā sākumā izvēlēties pareizās antibiotikas atkarībā no konstatētajām veselības problēmām. Konkrētie patogēni vai baktērijas dažādos pasaules reģionos atšķiras un atšķirīga ir arī rezistence pret antibiotikām. Kā rezultātā vienā valstī tie paši medikamenti var palīdzēt, bet citā nē. Tāpēc mēs esam radījuši tādas rekomendācijas, tātad kas būtu pielietojamas Latvijai, ņemot vērā gan to, kādas mums ir baktērijas, kādi ir rezistences rādītāji, gan arī kādas zāles ir pieejamas un arī zināmā mērā, cik tās maksā. Lai ārstiem būtu vienkāršāk atrast Latvijas apstākļiem rekomendētās aktuālākās antibiotiku terapijas, Paula Stradiņa Klīniskās universitātes slimnīcas antimikrobiālās rezistences kompetences centrs izveidojas jaunu mājaslapu un mobilo lietotni ar nosaukumu antibakteriālā terapija. Šie rīki aizstāja līdz šim ārstiem pieejamās ierastās vadlīnijas, kas bija pieejamas PDF formāta dokumentos vai drukātā veidā grāmatās. Mēs izvērtējam uz pierādījumiem balstītas pētījumus, tātad arī starptautiskas vadlīnijas ir Eiropas vai Amerikas, un tad ekspertu grupa, tātad mums diezgan liela grupa, kas vienkārši spriežam, vai šis ir vērā ņemami, vai mums šādi medikamenti Latvijā ir, un vai šādas rekomendācijas darbotos konkrētajos apstākļos. Un šīs rekomendācijas tiks arī atjaunotas. Ideju par šādas rekomendāciju platformas izveidi Latvijas speciālisti aizguvuši no Zviedru kolēģiem. Nevis kopējam viņu zāles, bet to struktūru, un tā tad mēs pat izmantojam šo programmatūru, ko Zviedri mums slaipni nodēva. Bet tā tad saturs, protams, ir Latvijas saturs. Jo antibiotikas pareizāk tiek lietotas, jo labāk ārstais pacients un mazāk tiek veidota rezistence pret tām, proti nepareiza antibiotika lietošana var novest pie efektīvu ārstēšanas iespēju trūkumu nākotnē. Uga Dumpis stāsta, ka drīzumā šādā pašā veidā būs pieejams arī rekomendācijas infekciju kontrolē un bērnu slimību ārstiem. Ulds Birziņš, Kārlis Kempels, Latvijas televīzija.